Dāmas, laipni lūgtas uz klāja. Lai nodrošinātu jūsu krūšu drošību un komfortu, lūdzu pievērsiet īpašu uzmanību drošības instrukcijai. Kampaņas laikā tapis informatīvs video klips, mudinot ikvienu sievieti pievērst uzmanību savai krūšu veselībai. Tas izveidots kā video instrukcija, ar kuras palīdzību sievietes var viegli veikt krūšu pašpārbaudi. Fonda Rozā vilciens dibinātāja Zinta Uskale norāda, 8. marts ir īstā reize, kad aktualizēt sievietēm nozīmīgas tēmas. Es gribu, protams, apsveikt visas dāmas un īpaši tās, kurām šobrīd varbūt neiet tik viegli, jo viņas ir saskārušās ar šo diagnozi un šobrīd ārstējas. Uskale uzsver, šīs kampaņas mērķis ir uzrunāt tieši gados jaunākas sievietes, mudinot rūpes par savu krūšu veselību uztvert kā kaut ko pašsaprotamu un regulāri veicamu darbību. Reiz mēnesī veikt pašpārbaudi, bet arī iekļaut arī savā kalendārā regulārs ārsta vizītes, jo nevienmēr ar pašpārbaudu mēs arī varam visu atklāt, jo diemžēl vēzis ir viltīgs un nevienmēr viņš tā parādās kā tāds ļoti izteikts bumbuls. Tātad ir ļoti svarīgi arī sekot līdzi un iet pie ārsta un ļoti svarīgi, lai katrai sievietei būtu savs ginekologs, kurai viņa uzticās. Jāteic, ka Latvijā krūts vēzes sievietēm ir viens no galvenajiem priekšlaicīgas nāves cēloņiem. Katru gadu no tām ir aptuveni 410 sievietes. Uz valsts apmaksātām profilaktiskajām pārbaudēm jeb skrīnīgiem Latvijā uzaicinājumu vēstules reizi divos gados saņem sievietes vecumā no 50 līdz 68 gadiem. Taču atsaucība ir ļoti zema, izmeklējumu veids tikai 30% sieviešu. Ja man piezana un pasaka, labdien, Zinta, ir laiks jūsu mamogrāfijai, kad mēs varam jūs pierakstīt. Man liekas, ka tad būtu daudz lielāka atsaucība, nekā vienkārši saņemot to vēstuli, kur mēs varam smuk nolikt vienā maliņā. Jā, es kaut kad tam pievērsīšos, bet šobrīd man nav laika. Man arī drusku bailes no tā, jo, protams, mēs negribam, lai kaut ko atklā, jo, tad, protams, iestājās viss psiholoģiskais aspekts, kā es dzīvos tālāk, kā es tikšu to galā. Tiesa gan ir ģimenes ārstu prakses un arī veselības centri, kuri aktīvi uzrunā savas pacientes veikt krūts vēža skrīningu. Ja saslimšanu izdodas diagnosticēt laicīgi, krūts vēža ārstēšana var būt ļoti efektīva un slimību var pat pilnībā izārstēt. Laura Jansone, Ivats Muzikovskis, RTV.